Re, viss ēters ir te! Pateicoties sabiedrības atsaucībai un sniegtajām ziņām, dabas aizsardzības pārvalde noskaidrojusi vainīgo, kurš ar automašīnu pa meža ceļu ilgi trenkāja pusaugu lācēnu. Atgādināšu, saziņas vietnē WhatsApp daudzkārt bija pārpublicēts video ar pakaļdzīšanos lācim. Pārvalde sadarbībā ar valsts policiju ir savākusi pierādījumus šim pārkāpumam un ir noskaidrota vainīgā persona, kas jau sniegusi paskaidrojumu inspektoriem. Šodien sākta administratīvā lietvedības soda piemērošanai par aizsargājumu sugas dzīvnieka apzinātu traucēšanu. Lācēns vajāts Lubāna Mitrāja tuvumā augusta beigās. Trenkātājs vaino atzinis un nodarīto nožēlo. Pēc šobrīd pieejamās informācijas cilvēks, kas šo te veica, ir pirmo reizi mūžā ieraudzījis lāci. Un tad attiecīgi sācis filmēt un braucis šim te dzīvniekam pakaļ. Un ziņkārības vadīts arī šo te pārkāpumu veicis. Kolēģi varēs vērtēt un skatīt. Nu, visticamāk, tas ir tas, ko mēs no paskaidrojuma varam šobrīd saprast, ka cilvēks vispār nesaprat, ko viņš dara un kāda sekas tam var būt. Soda apmērs varētu būt zināms mēneša laikā. Maksimālais sots, ko vainīgā persona var saņemt, ir naudas sots līdz 700 eiro. Dabas aizsardzības pārvalde izsaka pateicību visiem, kuri nepalika vienaldzīgi. Speciālisti cer, ka šī būs mācība sabiedrībai, ka nevajag tuvoties un filmēt savaļas dzīvniekus un nodarīt traumas, ielaužoties to mājvietās.